Ir pulkstens 7 un laiks RTV ziņām. Mans vārds Oskars Brasliņš, mēs sāksim ar šodienas svarīgāko ziņās. Laukos sejas maskas vienkārši vairs nav pieejamas. Es pirku aptiekā. Rimī aptiekā. Nē, nav Rimī pilsētā aptiekā. Mums jau nav nekā laukos. Atapīgi uzņēmēji jau izdomā pavisam interesantus sejas maskas veidus. Kā tu vari ar šo masku ienesot viņu pilsētvidē, tu uzliekot viņu virsumu, jūs varat pasmažot un jūs sajutīsiet, kā smažo mešu. Tikmēr Ventspilī apzoga sabiedriskās labierīcības. Ir vairākām toaletēm nodarīts būtisks kaitējums, jā, ir izlausts sieniņas. Ziņas jāsāk ar būtisku antirekordu. Pēdējās 24 stundās reģistrēti 148 jauni inficēšanās gadījumi, viena persona mirusi, un kas satraucoši un būtiski, mirusi persona ir vecuma grupā no 30 līdz 35 gadiem. Aizvadītajā dienaktī stacionēti vēl 6 COVID-19 pacienti, tā vēstīja Nacionālais veselības dienests. Kopā slimnīcās ārstējās 63 pacienti, 54 ar vidēji smagu, bet 9 ar smagu slimības gaitu. Bet par mirušo personu slimību profilakses un kontrolas centrs izteicies, ka šim cilvēkam nav bijušas blakus slimības. Un šim faktam tiek pievērsta īpaša uzmanība, jo līdz šim Latvijā ar COVID-19 mirušas personas, kuras ir krietnā vecumā un kurām bijušas citas blakus slimības. Un krīzes situācija izveidojusies Vecpiebalgā. Tur saslimstot kādam skolas darbiniekam, saslimšana ar COVID-19 konstatēta vēl vismaz 50 personām. Līdz ar to šajā novadā līdz mēneša beigām slēgtas visas pašvaldības iestādes un struktūrvienības, kas atrodas Vecpiebalgas, Īnešu, Kaives, Taurenes un Dzērbenes pagastos. Slimību profilakses un kontrolas centrs norāda, Vecpiebalgā saslimis kāds izglītības iestādes darbinieks, kurš piedalījās kora nodarbībās. Tad epidemiologi noskaidroja, ka pavisam nesen arī notikusi ekskursija, ko eksperti gan neiesaka. Epidemiologiem pagaidām šķiet, ka sākotnējais infekcijas izplatības faktors bijusi kora nodarbība, kurā atklājās vismaz 6 inficēšanās un tālāk turpinājās ķēdīte, kurā inficējās arvien vairāk cilvēku. Sliktas ziņas nāk arī no Ventspils. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcā Ventspilī nolika apstiprināts pirmais nāves gadījums, kas saistīts ar COVID-19. Covid-pandēmija ar otro vilni pārņem visu pasauli. Latvijas kumulatīvais rādītājs palielinājies. Kurzemē šobrīd saslimstība pieaug Ventspilī vistuvākajām pilsētām? Slimnīcā ir jau vairāk kā mēnesi mēs ārstējam Covid pacients mūsu infekcijas nodaļā. Šobrīd ir 2, vakar vienu izrakstījām, bet lielākais ir bijis 6 vienlaicīgi, 4, 5. Kā praktiski jau vairāk kā mēnesi nav tāda brīža, ka nebūtu kāda Covid pacienta. Zināms, ka Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā Ventspilī šobrīd ārstējas ar koronavīrus saslimušie. Un ir zināms, ka ir arī pirmais nāves gadījums. Mums ir viens pacients miris, bet uzreiz es gribu atzīmēt, ka šim konkrētajam pacientam bija ļoti nopietns blakus saslimšanas. Un principā nāves iemesls nebija Covid, tikai viens no faktoriem. Par šo periodu ir 2 smagāki pacienti pārvest uz Rīgu, bet pārie ir ar vidēji slimības gaita, vidēji smagumu. Vecums inficētajiem Ventspils slimnīcā ir tāds pats kā vidē Latvijā. Tie ir cilvēki gados. Kā stāsta, Juris Lācis ir arī gados jaunāki pacienti. Vai slimnīcai pietiks jaudas un vai pietiks tehniskais nodrošinājums, ja saslimušo skaits pieaugs? Protams, Ventspilī arī mēs spējam sniegt šo te palīdzību un mums ir gan šis pārvietojamais elpināmais aparāts, kas tika pa valsts līdzekļiem iegādāts un piegādāts nesen. Un mums ir arī opcija reanimācijas nodaļā ir izolēta viena palāta. Ja ir smagi pacienti, tad mēs, protams, varam viņus ārstēt kādu laiku šeit, kamēr viņus pārved uz Rīgu. Infekcijas nodaļā Ventspils slimnīcā ir atsevišķa ēka, tā gatava pieņemt pacientus. Ir iespēja pārprofilēt arī paliatīvo nodaļu, un tās ir vēl 20 papildu vietas. Ja pienāks X stunda, vietējā slimnīca rakstīšot prasību pašvaldībai par papildus platības piešķiršanu. Bet ko domā Ventspilnieki par valstī pieņemtajiem ierobežojumiem? Es domāju, ka nē. Man tā, nu, var jau būt, kad jā. Nu, tas ir, man liekas, ka mums ir ļoti daudz, kas galvā. Galva. Tas tāpat, jā, kad
ja jau saka, kad viņi var dabūt kaut vai sēņojot, un kad šorīt no rīta par radio klausījos, ka tur viens esot nodēls divas analīzes pie reizes, un vien rādīt, ka ir pozitīvi, vien negatīvi, tad, nu, es vispār man liekas, ka tas viss ir kaut kāds liels uzpūsts zilonis. Nu, es nezinu, tas varbūt mans tāds domas. Ventspils, ja slišala, šo ļoti malo slučajov. Da, to jest informācija... Esmu dzirdējis, ka Ventspilē ir ļoti maz gadījumu. Par to, kas notiek, nezinu. Par ierobežojumiem nedomāju, ka tos vajag. Tas vairāk ir paškontrols jautājums katram pašam. Attiecības ar Covid man ir neviennozīmīgas. Varbūt pietrūkst zināšanu, varbūt informācijas ir vienkārši par daudz. Nav skaidrs, kas tas vispār ir. Uz pandēmiju var dažādi lūkoties. Kāds ir skeptisks, kāds ievieš dažādas piesardzības pasākumus savā ģimenē. Savukārt valstī noteikti ierobežojumi, kas stājās spēkā 14. Oktobrī un ilgs līdz 6. Novembrim, paredz lietot sejas maskas tirzniecības vietās, transportā un medicīnas iestādēs, kā arī vietās, kur nav iespējams ievērot 2 metru distance. Ir ieviest pulcēšanās un sporta treniņu ierobežojumi, kā arī atcelt sporta sacensības, izņemot profesionālās līgas. Šajā laikā ir limitēts kafejnīcu darba laiks, netiek atbalstīta dejošana un grupu treniņi. Tas viss gan pagaidām līdz novembrim. Jau kopš trešdienas sejas maskas vai sejas vairoga lietošana ir obligāta, nevien sabiedriskajā transportā, bet arī veikalos un citviet iekštelpās, kur pulcējas daudz cilvēku. Līdz ar to pieprasījums ir strauji audzis un nopirkt atbilstošu daudzkārt lietojumu sejas masku jau pilsētās ir gandrīz neiespējami, bet lauku veikalos pārdošanā nav nekādu sejas aizsegu. Turpina kolēģi no Zemgales reģionālās televīzijas. Jau kopš trešdienas tirdzniecības vai pakalpojumu sniegšanas vietās neatkarīgi no tā, vai novadā ir kāds aktīvs saslimšanas gadījums vai nav nepieciešams lietot sejas aizsegu. Atgādinājums par sejas masku nepieciešamību redzams arī tirdzniecības vietās Tērvetē, tomēr pašu sejas masku nevienā no trīs vietām iegādāties nevar. Nu, ārā no veikala mēs nedzenam, tikai pasakam, kad ir vajadzīgas maskas un... Bet ja ir 15 minūšu intervālā iekļaujās un netuvojas vairāk pa 2 metri. Kā novērojuši vietējie uzņēmēji, sejas maskas neesot diezgan daudziem lielākoties senioriem. Uzrunātie teica, ka maskas iegādājušies jeb iepriekš, jo nācies būt ārstniecības iestādēs. Es taču nesēju no mājas ārā izgāti, tagad nejāra. Bet jums pašai ir? Ir. Kur nopirkāt? Slimnīcā, ka gāju, tu pirku. Nu, es pirku aptiekā. Rimī aptiekā. Nē, nav Rimī pilsēta aptiekā. Mums jau nav nekā laukos. Pieprasījums pēc maskām lauku veiklos esot un šobrīd tiekot meklēt iespēju to apmierināt. Latvijas tirgotāju asociācijas priekšsēdētājs Stefans Arnās stāsta, ka situācija līdzīga ir visā Latvijā. Nu, diemžēl jāsaka, ka mēs nebijām gatavi šādam valdības lēmumu. Uzskatu, ka valdībai vajadzēja iepriekš vismaz brīdināt nozari par iespēju, ka tās lēmas tiks pieņems, un reāli mēs pilnībā ar maskas nonācīs visiem veikaliem pietiekušā daudzumā aptuveni līdz otrdienai, trešdienai. Tās gan būšot tikai vienreiz lietojamās maskas, jo daudzkārt valkājumās nesot pieejamas, turklāt to cena augot nesamērīgi ātri. Kā novērojas Augstkalns aptiekas vadītāji, pieprasījums lielāks esot pēc vienreizējām maskām, jo tās ir lētākas, bet visticamāk tās tomēr kļūstot par daudzreizējām maskām. Tā, ko es redzu un kā es saprotu, noteikti, kad netiek lietots vienreiz, viņas tiek lietotas, viņas tiek turēt kabatā un lietotas vairāk reizes. Un... Vienu masku cilvēks noteikti nopērk, kā tālāk ir, tur tai maskai likta īsti nevar zināt. Tiesa gan nevienmēr sejas aizsega esamība nozīmē tā lietošanu, jo lai arī sejas maskas skaitās viena izmēra, cilvēku sejas nav vienāds. Maska kabatā. Tātad laukā liekat virsū. Es visu nevaru uzlikt. Man viņa krīt nos. Sejas masku lietošana jau no 7. Oktobra ir nepieciešama sabiedriskajā transportā, bet no 14. Oktobra arī veikalos, degvielas uzpildes stacijās un citviet iekštelpās. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Kā tikko redzējām sižetā, tad ir vietas Latvijā, kurās maskas nemaz nevar iegādāties. Taču svarīgi saprast sejas aizsegu nepieciešamību. Kā šajā grafikā redzams, iespēja inficēties ar lipīgo vīrusu, ja masku nelieto nedz inficēta, nedz vesela persona un neievēro vismaz 2 metru distanci, tad iespējamība saslimt ir vismaz 90%. Taču, ja netiek ievērota distance un sejas maska ir tikai veselajam cilvēkam,
Iespēja inficēties no slimās personas jau ir tikai 30%. Risks saslimt mazinās arī tad, ja maska ir COVID-inficētai personai. Tādā gadījumā risks veselai personai inficēties masku nelietojot ir 5%. Bet ja sejas maskas ir gan inficētajam, gan veselajam cilvēkam, bet netiek ievērota distance, tad iespēja saslimt samazinās līdz 1,5%. Masku lietošana vislabāk strādā kopā ar distances ievērošanu. Ja sejas aizsegu lietos gan inficētais, gan veselā persona un ievēros vismaz 2 metrus viens no otra, tad iespēja saslimt ir teju neiespējama. Un tiek skaidrots, ka alpceļu vīrusi pārsvarā izplatās pilienu veidā pa gaisu. Tas nozīmē, ka situācijās, kad veidojas augstākas intensitātes izelpa, fiziski kustoties, dziedot, kliedzot, skaļāk runājot, elpošanas ceļu pilieni, kas satur vīrusu, izplatās plašāk apkārtējā vidē. Un par maskām arī mūsu nākamais stāsts. Šoreiz nedaudz ar ironiju vai smaidu par to izgatavošanu radošā un latviskā stilā. Proti tagad, kad sabiedrību pārņēmis tā teikt sejas aizsarga masku bums, kāds latvietis radīs kaut ko visai interesantu. Sejas masku, kas izgatavota no bērza tās. Kā radās šī ideja un cik tās ir ērtas valkāšanai? Skatieties Elīnas Upītes stāstā. Tātad modelītis links, lūsis. Kāds vēl kādus? Smažo pēc meža. Pēc tādas skaistas bērs, birs. Un es pateiktu, šajā rudenīgajā dienā nedaudz pēc pavasara smažo. Paula Miklāvam ideja par sejas aizsargu masku no bērza tās radās pēc ceļojuma uz Franciju, kur nācās bieži saskarties ar medicīniskajām maskām un nepatīkam faktu. Tās nemitīgi saplīs. Bērs ir, kā mēs zinām, ļoti funkcionāls koks. Pavasaros mēs no viņa varam dabūt sulu. Pārējā laikā mēs no viņa taisam dažādus kokmateriālus. Bērs tās var izmantot kā iekuru. Bērs tās ir šī te viela betulīns, kas ir ļoti laba veselībai. Un arī senie latvieši bērzu ir izmantojuši kā lietu, ar ko viņi ir likuši stādījuši tūmā saviem mājokļiem, lai aizbiedātu ļaunos garus. Maska ir 100% roku darbs, unikāls produkts un idejas autors norāda. Tā nav domāta masveida patēriņam, bet lai mūsdienas steidzīgajā pasaulē kaut mazliet ienestu dabas pieskārienu. Turklāt tā ir ilgtspējīga. Ja maska ir nolietota, ar to var kaut vai iekurt uguni, nevis izmest miskastē kā citas vienreiz lietojamās maskas. Viens no pamata tādām lietām bija izveidot šo te masku. Jūs redzat, šī ir mazā mini maska un šī ir domāta bērniem. Izveidot viņu tādu, lai viņu var vairākas reizes lietot, lai viņa ir izturīga, lai viņa interesanti izskatās un labi izskatās, un lai viņa ir ekoloģiska. Masku izgatavošanā tiek izmantota tikai nokrituša bērza tās, un Pauls atzīst, veidojot tās prototipu, viņam nav palīdzējis amatnieks. Līdz ar to, lai nonāktu līdz pareizākajam modelim, izgatavots pat 90 maskas. Runājot par ērtumu, tas atkarīgs no katra cilvēka individuāli. Mūsu slogans ir ielpo dabu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka tu vari ar šo masku ienesot viņu pilsētvidē, tu uzliekot viņu virsū, jūs varat pasmažot un jūs sajutīsiet, kā smažo mežs. Un tur nav nekas malots, tur nav nekādas smaržvielas, tur nav nekas mākslīgi radīts, tāda, kāda viņa organiski ir. Tāda viņa arī ir. Interes par maskām ir negaidīta liela, un Pauls atzīst, ar šo produktu plānots startēt arī ārzemju tirgu. Jāpiebilst, šī nav medicīniski reģistrēta maska. Ideja ir pavisam cita – ienest pilsētvidē veselīgo un dabisko. Elīna Upīte, Arturs Gruzdiņš, RedTV. Kas notiks ar mediķu algām nākamgad un kas pēc vēl 7 gadiem? 3 mēnešus Cēsu klīnikā un 2 Latvijas vadošajās universitātes slimnīcās testēta mediķu atalgojuma jaunā sistēma. Daļa projektā iesaistīto atbalsta to, daļa saka, tas viss vēl ir pārāk zaļš. Projektu pakāpeniski plānots ievies 7 gadu laikā. Vai 2027. Gadā šī sistēma sevi attaisnos, skaidroja Laura Jansone.
Darbinieku zemā atalgojuma dēļ medicīnas nozarē jau ilgstoši trūk strādājošo. Mediķi labāku algu meklējumos doda strādāt uz ārvalstīm vai apvienot darba vietas. Tāpēc Veselības ministrija šogad sāka darbu pie mediķu atalgojuma jauna modeļa izstrādes. Tā testēšanā 3 mēneši iesaistījās Cēsu klīnika. Iestādes vadītāja Ingūna Liepa atzīst, šis modelis vēl ir ļoti attīstāms. Pamatā viņš šobrīd ir orientēts uz slimnīcām. Viņā ļoti maza sadaļa ir tā, kas saistīta ir pašreiz ar ambulatoro privāto medicīnu, un noteikti tur vēl ir diezgan tāls ceļš ejams, lai viņš apmierinātu lielāko daļu ārstniecības personālu. Tikmēr Latvijas slimnīcu biedrības priekšsēdētājs uzsver pozitīvi, ka nākamā gada budžetā ir rasti 183 miljoni mediķu algām izpildot likumu. Tomēr ieviešot jauno atalgojumu modeli 7 gadu posmā, tas vairs nebūs konkurētspējīgs. 3000 darba algas modelis pēc 7 gadiem, zinot, cik patreizajā brīdī pelna ārsti, nu vidējais patreizajā brīdī ir kaut kā 2000 bišķīt vairāk, ja, tad tie 3000 pēc 7 gadiem, protams, nebūs konkurētspējīgs. Viņš jau tagad nav, lai, piemēram, piesaistītu ārstus, jau tagad slimnīcu vadītāji domā, kā viņiem samaksāt. Kā lai paustiem oponē Veselības ministre, viņa skaidro, jaunais atalgojuma modelis būs piesaistīts vidējai algai tautsaimniecībā. Tomēr arī politiķi pieļauj, ka modeli pie būtiskām pārmaiņām valsts ekonomikā varētu mainīt. Mēs strādājam ar to informāciju, kas mums ir pieejama šobrīd, modelējot to ar kaut kādu nākotnes redzējumu. Bet, ja būs kādas grandiozas izmaiņas, tad, protams, būs jāpārskata. Latvijas māsu asociācijas viceprezidente Ilze Ortvēna jauno atalgojumu sistēmu kopumā vērtē pozitīvi. Viņas prātā būs godīga un elastīga, taču māsām jaunā atalgojuma sistēma jāievieš krietni īsākā laika posmā nekā 7 gados. Mums ir nepieciešams pacientu skaits uz vienu māsu. Mums ir nepieciešams zināt kompetences vai prasmes, kas vienā māsai ir jāizdara zināmā laika periodā, 8-12 vai 16 stundās. Un tad, kad mums ir šie divi kritēriji, mēs varam skaidri un gaiši pateikt, no kāda apjoma un no kādām prasmēm veidojas mūsu atalgojums. Plānots, ka atsevišķus jaunā mediķu atalgojuma pamatprincipus varētu sākt piemērot jau nākamajā gadā. Iecerēts, ka medicīnas māsas alga laikā līdz 2027. Gadam varētu sasniegt nepilnus 2000 eiro. Savukārt certificēta ārsta alga virs 3000. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, RTV. Pretgripas vakcīnas visā Latvijā šobrīd praktiski gandrīz nekur nav pieejamas un interese par vakcinēšanos ir liela, ne tikai galvaspilsētā, bet arī reģionos. Lauku ģimenes ārsti vakcīnu trūkumu skaidro ar to, ka kompensācija palielināšana līdz 100% atsevišķām sabiedrības grupām notika pārāk strauji. Tāpat arī pasliktinoties COVID-19 situācijai, cilvēki kļuvuši piesardzīgāki pret infekcijas slimībām. Turpmāk, veicot vakcīnu iepirkumus, būtu jāpārdomā arī neparedzētu gadījumu iespējamība, turpina Latgales reģionālā televīzija. Laba dīnās, sakit, gripas vakcīnas ir pieejamas pjūsim? Nav vēl, pagaidām vēl. Šādu atbildi saņemam no vairākām medicīnas iestādēm un aptiekām. Divu nedēļu laikā kopš veikti grozījumi ministru kabineta noteikumos un vakcīnas pret gripu cilvēkiem virs 65 gadiem, kā arī citām sabiedrības grupām tiek kompensētas pilnā apmērā, tās praktiski vairs nav pieejamas nevien Latgalē, bet visā Latvijā. Kā jūs to vērtējat, ka iespēja vakcinēties ir, bet vakcīnu nav? Nu, ja to očim plusa. Tas ir ļoti slikti, tam tā nav jābūt. Nekad neesu vakcinējušies nekāja dzīva vasarā. Nezinu, mūsu dzerauņu ir vajadzētu dzistviceļni, lai tie problēma ir joceļi, lai mūsu valsts domā. Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācija uzsver, ka liela interese par vakcinēšanos pret gripu ir arī COVID-19 izplatības dēļ, un jau septembrī cilvēki aktīvi potējās, izmantojot vien 50% atlaidi. Manā lielajā prakšē arī cilvēki, es nezinu, tā vakcinējušies nav nevienu gadu. 400, 500, 600, nu tās es patreiz vēl neesmu apkopojis. Ģimenes ārsti ir saņēmuši rīkojumu bez maksas vakcinēt arī medicīnas, kā arī sociālo centru darbiniekus, taču nav saprotams, kā to izdarīt. Pat maksas vakcīnu lieltirgotavās nav, iespējams tās vēl varētu būt atsevišķos medicīnas centros. Pilnīgi vienāda situācija gan Latgalē, gan Kurzemē, gan Rīgā, vienkārši vakcīna nav.
Mēs ģimenes ārsti arī vairāk nevaram izdarīt, kā ir. Nacionālais veselības dienas novērojas, ka reizēm ģimenes ārsti izraksta recepti un pacienti vakcīnu mēģina iegādāties paši, taču tas nav pareizi. Gripas vakcīnām nepieciešama īpaša uzglabāšana. Tas nozīmē, ka nedrīkst nopirkt vakcīnu, ielikt kabatā un pēc 3 dienām aiziet pie ģimenes ārsta un lūgt vakcinēt. Tāpēc ir ļoti svarīgi tomēr, ka viss šis process notiek tieši ar ģimenes ārsta starpniecību. Līdz šim Latvijā bija viena no zemākajām gripas vakcinācijas aptverēm Eiropā zem 10%, tāpēc arī iepriekš iepērkot vakcīnas, to skaits nav būtiski palielināts. Tomēr ģimenes ārstu prāt, turpmāk jādomā arī par negaidītu notikumu sekām. Skaidrs, ka nākotnē ir noteikti jāplāno gripas vakcīnas valsts līmenī. Daudz vairāk, un sevišķi šiem, kā noteikumi, iznāca, ka ļoti ātri grozīti ir, ja, nu, ļoti tieši pirms šīs Covid situācijas pasliktināšanas, tas plānošana drusciņi ir klibojusi. Šogad pavisam Latvijā ievestas vairāk nekā 194,200 pretgripas vakcīnas. Par jauniem papildinājumiem pagaidām informācijas nav. Slimību profilakses un kontroles centrs uzsver, lai izvairītos no infekciju slimībām, bieži jāmazgā rokas, jāievēro 2 metru distance un jālieto sejas maskas. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Bet pēc brīža RTV ziņā stāstīsim par kādreiz slavena kolhoza vadītāju Edgaru Kauliņu. Viņš nebaidījās ap sevi pulcināt cilvēkus, kas bija izsūtīti. Ja mēs zinām par viņu nopelniem, kad 49. Gadā šeit nebija neviena izsūtītā. Šodien Liepājā svinīgos apstākļos tika iemūrēta laika kapsula no jauna būvētās koncerta estrādes Pūta vējņi pamatos. Pilnīgai koncerta estrādes pabeigšanai trūksta nepieciešamo līdzekļu, un šajā ziņā tiek cerēts uz valsts atbalstu. Bet vai tāds būs, vēl nav zināms. Turpina TV Kurzem kolēģi. Šodien Liepājas pilsētas himna pirmo reizi tik dziedāt uz koncerta estrādes Pūta vējņi jaunās skatuves. Jau vēstīts, ka pagājušā gadsimta 60. Gados celtā estrāda mūsdienās bija sliktā tehniskā stāvoklī, tāpēc Liepājas doma nolēma to pilnībā pārbūvēt, palielinot gan skatuvu, gan skatītāju sēdvietu skaitu. Iemūrējot laika kapsulu, vairāk klātesošie šodien uzsver, ka Pūta vējņi nekad nav bijusi tikai estrāda, bet arī Latvijas roka šūpulis, daudz kultūras dzīvē nozīmīgu notikumu un ar jaunības atmiņām saistīta vieta. Es biju viens no skatītājiem un savā brīvdomībā varbūt biju pārāk ekstremāls un mana pirmā viestošanās Pūta vējņi estrādē un Liepājas dzintarā beidzās ar manis arestēšanu un ievietošanu milicijas iecirknī. Savukārt, raugoties nākotnē ministram un Liepājas domē, jāatrisina estrādes būvniecības pabeigšanai trūkstošā finansējuma jautājums. Pūta vējņi ir viens no objektiem, ko pašvaldība ceļa projekta Dienvidu Kurzemes piekrastes mantojums caur gadsimtiem ietveros. Vēl tajā notiek Svētās Trīsvienības katedrāles un Hojeras Madāmas viesnīcas ēkas atjaunošana. Šobrīd iztrūkst finansējums apmēram 2,8 miljonu apjomā. Tas nav tikai Pūta vējņiem, tas ir visiem trim objektiem. Joprojām šo jautājumu risinam, ļoti ceru, ka mums nāks palīgi no Rīgas, no valdības, kas palīdzēs to jautājumu atrisināt. Ja nē, tad pilsētē tas būs pašai jākārto. Stabili risinājumi līdz šim mums nav izdevies. Diemžēl mums ir jānonāk pie tādas situācijas, kā dažkārt ir sportā, ja tu esi finišējis pirmais, bet zini, ka vēl brauks divi aiz tevis, piemēram, bobslejā, tad tev atliek, lai cik tas neskanētu skarbi, tev atliek mazliet cerēt arī ne tikai uz savu panākumu, bet drusku cerēt uz to pārējo kļūdām, lai tu saglabātu to pirmo vietu. Mazliet šī situācija varētu būt līdzīga ar finansējumu iespējām šeit būt vējņiem. Jau vēstīts, ka koncerta estrāde Pūta vējņi pārbūvē konkursā uzvarējusi Sijā Bildberg, un būvniecības līgums noslēgts par 2,2 miljoniem eiro ar PVN, no kuriem daļu sedz arī Eiropas reģionālās attīstības fonds. Paredzēts, ka pirmais koncerts jaunbūvētajā estrādē notiks nākamā gada rudenī, un pēc domas vadības teiktā jau tagad tiek strādāts pie estrādes mākslinieciskā satura. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Sejas maskas šobrīd jānāsā daudzās sabiedriskās vietās un arī baznīcās, taču Liepājas pusē dievnamu pārstāvi aicina tomēr ļaut ienākt lūdzējus bez maskām, bet gan noteikti fiksētas sēdvietas. Plašāk stāsta TV Kurzem kolēģi.
Risks nonākt saskarsmē vīrusu pieaug publiskās vietās, kuras ikdienā apmeklē liels cilvēku skaits. Veiklos, autoostās, dzelzceļa stacijās, kultūras iestādēs, baznīcās un citur. Šī iemesla dēļ līdz 6. novembrim sejas maskas jāvalkā arī šajās publiskajās vietās, ja netiek rīkots pasākums, kurā ir fiksētas sēdvietas. Baznīcās, lai notiktu dievkalpojumi, tad baznīcām būs janumarē sēdvietas un janodrošina šī uzskaite, lai tad, nu, tas nebūtu tā, ka nu, dievkalpojuma laikā jāsēž maskā. Nu, tā ir tādas nianses, ko šobrīd tagad kopā juristiem un nozares speciālistiem mēs cenšamies saprast. Runājot par masku lietošanu baznīcās, Liepājas Svētās Trīsvienības katedrālā jau vakar tika aizvadīts dievkalpojums, kur apmeklētāji izmantoja šos sejas aizsarga līdzekļus. Kā informē Dievnam mācītājs Pēters Kalks, pašreiz svētdienās uz dievkalpojumiem ierodas ap 50 līdz 60 cilvēku, un katedrālē šajā brīdī noteiktos ierobežojums cilvēki ievēro bez liekiem aizrādījumiem, jo esot jau pie tiem pieraduši. Tāpat nepieciešamības gadījumā tur nesot grūtības ieviest fiksētas sēdvietas, pats galvenais esot tas, lai dievkalpojuma noris netiek pilnībā apturēta. Mums pat vieglāk ir tad, ja cilvēki nāk maskās, jo sēdvietas mums tāpat ir jau norādīts. Mums ir tādas speciālas atzīmes, ka lai būtu tad 2 metru atstatums citam no cita. Mūsu tāda cilvēka davīgā vajadzība, jeb nepieciešamība jau ir, ka mēs esam attiecībās ar Dievu un ar citiem cilvēkiem. Un tiklīdz tas kaut kādā veidā tiek ierobežots, tad cilvēki nejūtas savā ādā. Liepājas Baptistu Pāvila draudzē reģistrēta apmēram 230 draudzes locekļi, bet svētdienās uz dievkalpojumiem ierodas ap 70 cilvēkiem. Līdz šim baznīcā bija pieejama dezinfekcijas līdzekļu un noteikti distances ievērošana. Pašreiz vēl draudze gaida precīzāku informāciju par to, kāpēc jauno ierobežojumu ieviešanas organizēt dievkalpojumus, to starp sejas masku izmantošanu. Šajā gadījumā tad mēs skatīsimies, kāds būs tas galīgais tieslietu ministrijas skaidrojums, jo ir situācijas, kad telpās atrodoties, kādās šīs maskas nav paredzētas vilkt, teiksim, apmeklējot koncertus vai teātri izrādes. Tad, nu, ja tāda iespēja, protams, pastāvēs, mēs meklēsim legālas iespējas, kā to varbūt, nu, varētu neizmantot. Tā pirmā brīža reakcija draudzes tajās vēstkopās, kas mums bija tāds ļoti liels izbrīns, neizpratni, pats sašutums. Daudz teica, ka tad, ja tā, tad vispār nenāks uz baznīcu. Un tā, nu, tas būtu dīvaini, neredzēt savu tūmīju cilvēku sejas, redzēt tās aizsaktas, nevarēt uzsmaidīt viens otram. Tieslietu ministrija šīs dienas laikā TV Kurzemē nesniedz plašākus paskaidrojumus par ierobežojumiem dievkalpojumu organizēšanā, bet solīja to darīt pirmdien. Pašreiz visvēl esot saskaņošanā ar Veselības ministriju. Līva Treimane, Elvis Paķevičs, TV Kurzemē. Turpinājumā kāds netipisks stāsts, kas saistīts ar noziedzīgo vidi. Sākoties tumšajam laikam Ventspilī uzdarbojušies ļaundari, kas mēģinājuši savā īpašumā iegūt labierīcību lādē esošo naudu. Vairāk skaidro Kurzemes televīzija. Ventspils pilsētā kopumā 5 dažādās vietās darbojas maksas automātiskās labierīcības. Tās atrodas Ostcils promenādē Dzirnavu laukumā, pie Ventspils pludmales ieejām, Reņķa dārzā un Pārvents meža parkā. Novērots, ka visbiežāk tās tiek izmantotas turisma sezonas laikā vasarā. Labierīcības viens no apmeklējumiem izmaksā 20 centus, un pēc katra cilvēka tā automātiski pati tīrās. Pēdējā laikā ir uzdarbojušies ļaundari, kuri labierīcību ienākums cenšas nozakt. Ir vairākām toaletēm nodarīts būtisks kaitējums, jā, ir izlausts no iekšpus izlausts tādas sieniņas, jā, metāla. Un mēģinot piekļūt, jā, tai naudiņai, kas tiek savākt, jā, par toaletes izmantošanu, jā. It kā šī naudiņa nav liela un faktiski regulāri tiek veikta kaut kāda arī inkasācija. Jā, Valsts policijas Ventspils ietvertnē ir reģistrēti šādi gadījumi. Kopumā ir fiksēti 7 gadījumi. Par publisko maksas tolešu bojāšanu vienā no gadījumiem tika nozakta naudas lāde. Ir uzsākti vairāki kriminālprocesi, gan par mantas tīšu bojāšanu, gan par zādzību no glabātuves. Kā skaidro publisko labierīcību apsaimniekotāja pašvaldība iestāde komunālā pārvalde, tad naudas summa, kur ļaundari mēģinājuši iegūt savā īpašumā, ir mērām vairākos 10 eiro, bet kaitējums īpašuma bojāšanā ir izdarīts pat par vairākiem simtiem. Daļa šo labierīcību uz laiku ir slēgtas. Jebkurā gadījumā katrai toaletei ir mēģināts vismaz
darīt tā, lai vismaz viena no kabīnēm būtu pieejama un apmeklējama. Ja nav tā, ka tualets pilnībā slēgts. Varbūt nav nepieciešams, ja pludmalē pie centrālās ieejas vajadzīgs. Ir trīs kabīnes, ja, bet nav nepieciešams ikdienā viņas visas trīs lietot. Ja. Uzņēmums arī skaidro, ka labošanas darbi varētu būt laikietilpīgi, jo salauztie paneļi ir pilnībā jāizgatavo no jauna. Mēs šīs tualets esam apdrošinājuši, ja, ir iesaistīta apdrošināšanas kompānija, kur attiecīgi nu, šos zaudējumus palīdzēs jāsekt un nu, tādā veidā tiek labots. Labierīcība naudas lādītes ir pieslēgts apsardzes sistēmai, cenšoties tās uzlaust, signāls nonāk līdz apsardzes pultī, kas attiecīgi uz konkrēto vietu nosūta operatīvo grupu. Daži no šiem ļaundariem notikuma vietā tika arī notverti. Arī iedzīvotāji tiek aicināti iesaistīties, un ja ikdienā ir novērots, ka kāds mēģina bojāt šo publisko īpašumu, tad nekavējoties par to ziņot attiecīgajām iestādēm. Par vairāk nekā 13,8 miljoniem eiro Jēkabpilī atklāta sporta hale. Covid-19 izplatības ierobežojuma dēļ atklāšana gan nebija tik vērienīga, kā bija iepriekš cerēts, un arī hales darbība tuvākajā laikā būs krietni traucēta, jo valstī aizliegti sporta pasākumi un kolektīvās nodarbības iekštelpās. No Jēkabpils turpina Vidusdaugavas televīzija. Lai ierobežotu COVID-19 izplatību, Jēkabpils sporta halles atklāšanā piedalījās tikai uzaicinātie viesi un pasākums norisinājās bez muzikāliem priekšnesumiem, lai gan iepriekš tādi bija plānoti. Atklājam Jēkabpils sporta halli! Visas ekskursijas un hallē iespējamo sporta veidu iepazīšanas nodarbības norisinājās tikai divas dienas iepriekš paredzēto 4 dienu vietā, turklāt ar ierobežotu apmeklētāju skaitu un iepriekšēju pieteikšanos. Visvairāk iedzīvotāji gaidīja iespēju izmēģināt jauno hokeja laukumu, jo tāda Jēkabpilī iepriekš nebija, bet valstī noteikto ierobežojumu dēļ ne visi varēja tikt uz slidošanu. Izmēģināt ledu varēja tikai tie, kuri pirmie pieteicās. Bija daži draugi, nu, kas teica, tā kā na, varbūt mēģinās citu reizi, jā, uz to slidošanu, bet nu, mums paveicās, laicīgi. No 17. oktobra slidošana, tāpat arī slidošanas un hokeja treniņi hallē kādu laiku vispār nevarēs notikt, jo to aizliedz epidemioloģiskās drošības prasības. Žēl ļoti, protams, bet kas vajadzīgs, tas vajadzīgs. Cerēsim, ka pēc tam varēsim. Jā, mēs pāriesim šo periodu un viss būs tad normalizēsies. Sāksim nodarboties visi ar sportu, tā kā jau varēsim. Ātrēs, tuvēs un ekskursijās var atrasties 20 skolēni. Tad kāpēc gan uz ledus nevarētu atrasties 20 sportotāji? Tas ir nepareizs lēmums no valdības puses, un es uzskatu, ka tas ir jāpārdomā konkrētāk. Ierobežojumu dēļ jaunā halle vismaz līdz 6. novembrim nebūs pilnvērtīgi noslogota. Iedzīvotājiem šajā periodā nebūs pieejami ne sporta laukumi, ne fitnesa un aerobikas zāle. Finansiāli es ceru, ka ļoti neietekmēs, jo, protams, ka mēs sākumā nebijām cerējuši uzreiz tādu lielu pieplūdumu un tādu finansu atdevu, bet, protams, kad mums arī amatieru hokeja komandas atkrīt, ja, tātad viņu treniņi atkrīt, un tas mums bija tāds pirmais svarīgais finansējuma avots, tāpat arī fitnesa aerobikas zāles. Bet, nu, protams, situācija ir tāda, kāda ir. Mums viņi ir jāciena, mums ar viņu jātiek galā. Kā situācija ietekmēs plānotos ieņēmumus no halles darbības, to varēs izvērtēt tikai pēc laika. Bet jau tagad Jēkabpils pilsētas pašvaldībai jārēķinās ne tikai ar halles uzturēšanas izmaksām, bet arī ar finansiālām saistībām pret valsti. Vērienīgās ēkas būvniecības vajadzībām pašvaldība paņēmusi aizņēmumu no valsts kases aptuveni 12 miljonu eiro apmērā. Sandra Paegļkāne, Kaspars Daņaļevičs, Jāzeps Brēncis, Vidusdaugavas televīzija. Ventspils airēšanas bāzē, tāpat kā daudzviet Latvijā, noslēdzas ūdens sezona. Sportisti pāriet uz treniņiem telpās, tomēr rūgtums par īsti nesākušo sezonu saglabājas. Pat pēdējās sacensībās nedrīkstē ierasties pilnīgi visi sportisti. Arī Eiropas un pasaules čempionātos viss tik strauji mainījās, ka daži sportisti nespēja sev pilnībā pierādīt. Kurzemes televīzija stāsta plašāk. Rudens iestājies arī ūdens sporta veidos. Ventspils airēšanas bāzē Dampeļi notika sporta skolas spars sezonas noslēguma sacensības smaļošanā un kanoja airēšanā, kurās piedalījās 66 dalībnieki no Jelgavas, Brocēniem, Salacas, Grīvas un Ventspils. Pilsētas ļoti dažādas, gan tādas, kurās ir jūra, gan tādas, kurās treniņi notiek upēs vai ezeros. Salacas, Grīvas sporta skolas audzēkņi atzīst, ka pie Ventspils distancēm jāpierod. Vai daudz bija sacensības? Diezgan.
Saliec grīvā cik bieži? Kāds trīs reizes. Vai tas pavasaris un Covid pandēmija kaut ko izjauc no taviem plāniem? Nē. Kāpēc tu nodarbojies ar ērēšanu? Tāpēc jo man ļoti patīk sporta veids. Kas tur tās labs? Tas, kad var vairāk pavadīt laiku ar ūdenī. Bija ļoti grūti pieredze sākumā, bet nu, beigās nebija tik traki. Kā tev likās šīs distances šodien, ko braucāt? Nu, kā ir te pa Ventu ērē? Salīdzinoši normāli. Es nebiju pieredze, bet nebija tik traki. Pie kā tu nebija pieredze pie pretvējā? Jā, un pie viļņiem, kas nāk tieši no sāna. Kāpēc tieši ērēšana? Viņi ir interesanti. Tā kā vasarā ir arī tā kā var nākt un darīties viss kaut kas interesants. Kompānijas ir interesantāks, manuprāt. Nu, sportveids kā pats tāds ir tā kā interesants un ne visur viņš ir. Un ko darīsiet, ka tagad sezona ir noslēgusies? Mēs ejam zālītē un fiziskos taisam. Ventspils sezonas noslēguma sacensībās dalībnieki sacentās smaiļošanas un kanoē vieniniekos piecās vecuma grupās. Godalgotās pirmās, otrās un trešās vietas no sporta skolas spars izcīnīja virkni sportista. Tomēr treneri godīgi atzīst, Covid pandēmija izmainīja visus plānus. 13. maijā mēs sākām vispār tik uz ūdens iet ārā, tā kā visi pārējie. Jā. Līdz ar to tika atcelti pasauli un Eiropa, kas bija paredzēts cilvēciņiem. Jā. Un tad bija tā, mačs uz maču, var teikt, visi republikas mači, gandrīz katru sestdienu, svētdienu bija sacensības. Tad bērniņiem, tad lielajiem, tad Latvijas čempionāts, tad skolēni Spartakiādu, tā sauc viņu, ja. Un pašā beigās tagad septembrī mums vēl bija tas Ungārijas brauciens, kur notika Olympic Hope, viņš saucās, tās ir olimpiskās cerības, ja. Jāpiemin, ka septembrī uz Ungāriju devās Latvijas izlase ērēšanā. Visu vidu arī ventspilnieks Daniels Siders, kas 1000 metru distancē savā vecuma grupā iegūja 5. vietu. Kopumā Latvijas izlasē bija 30 sportisti un 10 treneri. Mēs apbalvosim mūsējo Jēkabu Kalendu, kamēr šogad viņam praktiski būtu bijusi pasaule un Eiropa. Visu vasaru viņš turējās sporta meistara līmenī ar ļoti augstiem rezultatiem. Ja, aizbraucām uz turieni. Tā sezona bija jāsaglabā, tas jau ir jau septembra beigas praktiski. Ja, un rezultatu vai sporta meistara rezultatu neuzrādīja. Un finālā tika no visiem tiem pārējiem lielajiem, kas tur bija dažādās. Viņš vismaz tika finālā, pārējie netika, bet tas nebija tas, kas... Viņš arī 9. paliktai finālā, bet ja viņš būtu braucis ar tādu rezultātu, kā vasarā viņš brauc visu laiku, 3-8, 3-7, 3-8 kapēkām, viņam bija jābūt tur medaļai, bet nu... Jēkabam Covid pandēmija izjauca visus sportista karjeras plānus. Šī bija pēdējā iespēja startēt konkrētajā vecuma grupā. Nu, 18-gadīgajam Jēkabam jāpāriet U23. 13 valstis bija viņa vecuma grupā, nu viņš tur izsitās līdz tam finālām. Nākošajā gadā viņš jau ir U23, un U23 ko nozīmē? Protams, tie jau ir daudz vecāki, tas ir līdz 23 gadiem, viņam paliks tikai nākošu vasaru 19, tikko 18 jūnijā palika. Tā ka nu, tas ir viss no viņa atkarīgs. Tā doma viņam palika, tika viņš paliks Ventspilī augstskolā mācīties, ja vēl jau viņš ir pēdējo gadu sportskolā, nu, var, tas ir no viņa paša atkarīgs. Šoreiz Ventspils sporta bāzē netika ieslēgta pat sauna. Noteikumi sacensībām kļūst vien stingrāki. Jāpiezīmē, ka šis Ventspils ērēšanas bāzē ir jubilejas gads 90 gadu pilsētas sporta vēsturē. Gonda Pornic, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija. Un ziņu izskaņā arī kultūras vēsts. Mēs neizvēlamies laiku, kurā dzīvojam, bet tas bija viņa laiks un darbi. Tā par grāmatā Muška asaru zvaiga, kas veltīta kolhoza vadītājam Edgaram Kauliņam, saka viņa līdzgaitnieki. Edgara Kauliņa darbs Lielvārdē bija vairāk nekā 40 gadu garumā. Šo stāstu turpina Ogris kolēģi. Ar svētbrīdi Lielvārds evaņģēlis luteriskajā baznīcā atklāšanas svētki svinēt atmiņu stāstu grāmatai Muškā asara uzvaiga par ilgadējo kolhoza Lāčplēsas vadītāju Edgaru Kauliņu. Tieši pateicoties Kauliņa tēvam, kā viņu joprojām sauc laikabiedri, šī baznīca izglābta no padomju varas represijām, iebarot starp durvīm graudus. To jau nekur toreiz nepopularizēja, jo tas jau bija tabū, bet tagad savu laikiem tā sanāk, jo
tai laikā, kad blakus baznīcu Birzgalē nojauca, kad Jumpravas baznīcā torni nogrīd izveidoja tur traktoru remontu to darbnīcu, tad Kauliņš laikam juta, jo šīs mājas saimniece teica, es skatos, ka baznīcā bar graudas, vai ar maisiem un bar graudas. Stāstus grāmatā ir rakstījuši Kauliņa līdzgaitnieki. Tos apkopojas lielvārdiete Anastasija Neretniece, Lija Guļevska un Rūta Kolža. Mēdz teikt, lielvārdē pastāv divas leģendas – lielvārdes Jostas un Lāčuplēša stāsts un Edgara Kauliņa darbs līdz ar kolhoza Lāčuplējas izveidi 1948. Gadā. Un līdz ar viņu lielvārdē veidojasies vesela paudze. Viņš nebaidījās ap sevi pulcināt cilvēkus, kas bija izsūtītie. Mēs zinām par viņu nopelniem, kad 49. Gadā šeit nebija neviena izsūtītā. Bet mazāk runājam par to, ka viņš nebaidījās kolhozā ņemt arī tos cilvēkus, kas atgriezās no izsūtījuma. Mēs savācām mūsu Kauliņa laika biedru atmiņas. Viena daļa šeit gan ir arī no preses. Bet pārsvarā ir tādā rakstītās, kas tagad rakstīja. Edgars Kauliņš dzimis Pāles pagastā, kur arī sācis savu aktīvo darbu kā vadītājs, un vēl šodien daļa pagasta ļaužu Kauliņu piemin ar labu vārdu. Vienmēr viņa šajā dzimšanas dienā, 26. aprīlī, mēs katru gadu braucām šeit un vedām zilās vizbulītes no viņa tieši dzimtās vietas krasta, no tās mājas krasta, upes krasta. Un, nu, tas bija tā kā nerakstīts likums. Mums ir jābūt bizbulītēm zilajām, un šeit mums ir jābūt. Viņš bija ļoti tāds, kā lai to saka, ļoti saprotoši, vienkārši saprotoši, ka katrā situācijā, nu, izpalīdzēja cilvēkiem ļoti daudziem, un arī vēl tas, ka viņš, piemēram, nu, tagad saka, oj, priekšnieks, nu, kaut kad brauks. Es atceros, man mamma atstrādāja tādī laikā vēl. Viņš saka, no rīta atnāk strādā, viņš saka, jau viņš nāk, viņš saka, nu, kā tad veicās darbi, viņš kā veicās, viņš nekad nepagāja garām, ja kāds, nu, kur viņam gadījās iet garām. Bet jūs, protams, bija tās īpašības, kas ļāva viņam kļūt par tik nozīmīgu cilvēku lielvārds vēsturē? Viņš dzimis 903. Gadā Pālē un mācījās Korģenes skolā, kur bija bībeles mācība, un tur bija brīnišķīgs skolotājs, kas šīs īpašības iemācīja, kas ir jau no laika gala nezakt, neaprunāt, nemelot. Katra paudze dzīvo savādākā laikā. Un katrā laikā ir kaut kas ļoti labs un arī kaut kas slikts. Tāds bija tas laiks, kad viņš dzīvoja ar daudzām problēmām, un šodien jau nav problēmu mazāk. Mēs it kā bieži vien visu noliedzam, un tad tā, kā teikt, pa ceļa virsu neejam, bet no viena grāvi krītam otrā grāvī. Nu, viņš laikam bija no tiem, kas gāja pa ceļa vidu. Šodien Edgara Kauliņa vārdu lielvārdē nes vidusskola. Ja tas uzliek pienākumu, un kā es arī minēju uzrunā, es kā direktors cenšos, lai mēs būtu tāda sajūta, ka mēs stāvam ar abām kājām uz zemes. Domājot arī zināmā mērā Kauliņa kunga darba, veidu un attieksmi. Un tas ir tas, kā mēs cenšamies nest to vārdu. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Mēs skatītāji tiekamies pulksten 9:00 nākamajās RTV ziņās. Uz tikšanos!